Nevainīgi cilvēki bez apsūdzības, bez tiesas sprieduma vardarbīgi apcietināti un izsūtīti uz Sibīriju un arī citiem attāliem Krievijas ziemeļa apgabaliem. 1941. gada 14. jūnijas ir viena no traģiskākajām dienām Latvijas vēsturē. Šodien godinām komunistiskā genocīda upuru piemiņu. Turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas režisori Dzintra Geka un Astrīda Salmiņa dzimusi izsūtījumā Magadānas apgabala Susumanā. Labrīt! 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 Vairāk nekā 15 tūkstoši nevainīgi Latvijas iedzīvotāji 1941. gada 14. jūnijā tika izsūtīti uz Sibīriju un arī citiem attāliem Krievijas apgabaliem. Šodien tiešām aprit 82 gadi kopš tās dienas. Nu, Dzintra, kā ir šīs neizdzēšamās traģēdijas apziņu mūsu sabiedrībā šobrīd? Cik spēcīga tāpat laban ir, jo, nu, kā zināms, ar deportācijām tika skartas daudzas ģimenes un, protams, arī viņu likteņi? Jā, mēs vienmēr domājam, ka vajag šīs atmiņas vākt, apkopot, lai tas nekad neatkārtotos. Bet mēs tagad redzam, ka tas atkārtojas Ukrainā. Un šogad, kā katru gadu zīmējumu un sacerējumu konkursu dalībnieki savos sacerējumos un zīmējumos uzdod jautājumu, vai tas var notikt arī ar mums. Un tāpēc mums visiem par to jādomā, ka mums ir jābūt stipriem kopā ar Ukrainu, un droši vien vēl vairāk ir jārunā par tiem tālajiem vēstures notikumiem. Un mēs šogad tradicionāli atkal pulcēsimies prezidenta pilī, 41. Gada izsūtītie bērni, kas droši vien daudz vairs nevarēs atbraukt, bet ir bērnu zīmējumu un sacerējumu konkursu uzvarētāji, ir Sibīrijā dzimušie. Un viena no tādiem ir arī Astrīda, kas šodien ir ar mums, ar kuru mēs kopā bijām ekspedīcijā uz tālo Magadānas apgabalu. Un mēs braucam katru gadu ekspedīcijās 20 gadus un meklējam vietas, kur ir palikuši cilvēki, kur ir aizaugušas vai vispār nav kapsētas, kur kaut kur krūmos mēs atrodam mazus krustiņus, kur ir iegravēti vārdi, madernieks, rudens, latviešu uzvārdi. Astrīda, pastāstiet lūdzu mūsu skatītājiem savu stāstu, jo minējām, ja jūs esat dzimusi izsūtījumā. Jā, vecāki man bija apcietināti, viņi bija apcietināti un aizsūtīti uz Kolimas lāģeriem, Magadānas apgabals. Tur es lāģeri piedzimu. Nu, man tā kā bērnam laikam bērnība, viņa jau, ko es tur varu atcerēties no bērnības. Bet mamma stāstīja, ka tas bija ļoti smagi laiki. Tur bija bērnu nams, tur bija visus tos bērnus, visus sūtīja prom no turienes, jo tas bija ļoti, ļoti neizdevīgi turēt tos bērnus. Tas bija grūti un tur bija tādi apstākļi, mūžīgi vai sasalums un viss. Vecākiem bija jāstrādā, tāpēc viņu sūtīja visus te kaut kur uz centru, Maskavas apgabalu, visu. Un tad pēc tam dalītos bērnus pa bērnu namiem. Nu, man paveicās, ka mani neaizsūtīja, un es paliku tur. Un 56. Gadu manu mammu it kā atbrīvoja, viņu vairs nedzīvoja lāgeri, bet viņam bija parakstījusi tādus dokumentus, ka viņa tur uz mūžīgu ieslodzījumu paliek, uz mūžīgu dzīvošanu, tāpat nebija ieslēdzima, tā bija visu laiku viņa tur, jā. Nu, un tas jau viss pēc tam, tad, kad jau Staļins nomira un viss, tad jau sāk to lietu pārskatīt un pēc tam jau varēja. Bet mēs vienalga līdz 59. Gada mēs vienalga nevarējām no turienes izbraukt. Tātad pēc tam jūs varējāt tikai? Es atbraucu no turienes, es tur beidzu vidusskolu un atbraucu no turienes tikai 68. Gada. 68. Gadā. Protams, kā arī Dzintra minēja, jūs esat devusies arī atpakaļ uz turienu, apskatīties, kā teiksim, tur izskatās tajā brīdī, tajā gadā. Kurā gadā tas bija un ko vispār vietējie iedzīvotāji? Nu, kā viņi reaģēja, kādi viņi ir, kā viņi skatījās arī uz šo vēstures no lapus, kas, protams, ir traģiski mūsu zemē. Un cik lielā mērā tas, ko jūs atceraties, jau sasaucās ar to, ko jūs ieraudzījāt atgriežoties tur? Nu, atcerosies, toreiz bija diezgan daudz arī izsūtīti, arī tur palika viena daļa, kuri tur iedzīvojas viss, bet ļoti, ļoti daudzi cilvēki, tad, kad sākās Krievija,
viņam jau arī tas savu, nu, tā 90. Gadi, tie ir tie smagie gadi, un no turien visi brauca prom. Un tā kā tad, kad es no turien braucu, tur bija 20 tūkstoši iedzīvotāji mūsu Susumānas rajona, jo tas bija rajons, kur raka zeltu, tur jau bija tie cilvēki brauca, arī naudu nopelnīt sava laika. Bet pēc tam, tagad, kad mēs ar Dzintru braucam, jūs zināt, tur bija postāža. Tur palika tikai 5 tūkstoši cilvēki, kuriem vairs nebija kur braukt. Tur bija mājas, kuras ir vienkārši ķēģeļu, lielas mājas, 3-4 stāvu mājas. Viņas visas ir tukšas. Tā ir tāda baismu pilsēta, ko mēs redzējām. Un cilvēku ļoti maz, cilvēki visi ir tādi, nevar saprast, ko darīt tālāk. Bet viņam nav kur iet, viņam vairs nav kur braukt. Un galvenais, vistrakākais ir tā, ka tur tik daudz cilvēki ir aizgāja bojā, aizgāja, viņi nomira, visi likteņi viņam ir lausti. Un izrādās, ka tas viss ir pavelti. Tas šodien nevienam nav vajadzīgs. Un vot skatoties, ka vēsture tagad atkārtojas, tagad krievu armija, viņi iet un viņi tagad grib iekarot Ukrainu. Viņi izposta Ukrainu. Kaut viņam pašiem ir jau tik daudz izpostītas platības, ko viņi paši var taču apsaimniekot. Viņam ir kur strādāt, viņam ir ko darīt, bet ne, viņam jāiet, viņam jāiekaro, viņam... Jā, vēstures lapus ir pilnas nežēlīgu liecību. Un jā, šodien mēs piedzīvojam. Un šodien piedzīvojam pilnīgi to pašu. Bet Astrīda, es prātoju, jūs teicāt, jūs atgriezāties Latvijā pēc tam, kad bijāt pabeigusi vidusskolu, jūs piedzimāt svešumā izsūtījumā. Jūs jā. Nezinājāt īsti, kas ir Latvija, jums vienkārši nevarēja būt tāda atmiņa, jums nevarēja būt tāda priekšstata. Un es prātoju, tad, kad jūs mamma, acīm redzot, jums pateica, jā. Atgriezīsimies dzimtenē, atgriezīsimies Latvijā, kāda bija jūs pirmā doma un ar vispār kādu priekšstatu par Latviju šur atgriezāties? Nu, tad, kad es atgriezos Latviju, tas man bija... Jūs zināt, man bija pilnīgi... Es dzīvoju pilnīgi citādos apstākļos. Es dzīvoju... Nu, es pa televizoru neesmu redzējis. Mums tur nebija televizora. Jūs varat iedomāties, mums bija tāda... Nu, es nezinu. Man liekas, ka kaut kur laukos cilvēki dzīvoja daudz, daudz labāk, bet mums bija, mēs dzīvojam tā kā Kolimā, viņš skaitās tā kā tāda sala kaut kāda. Jo tur ir mužīgais sasalums, no turienes aizbraukt, ne, nu tagad jau var aizlidot ar lidmašīnu, viss, bet patiesība tā ir mužīgais sasalums, tā ir... Jūs zināt, tā ir tā, ka apkārt nav nekā. Turpat tad, kad tie ieslodzītie bija, lāgeri bija, teica, ka tur neko pat viņus neapsargāja īpaši. Tāpēc, ka tur nav kur aizbēgt. Nu, ja tu aizbēgsi bišķiņu netālu, nu, minus 50 grādi, kur tu tālu var aizskriet? Nu, un tad, kad es atbraucu uz šeien, man bija tā kā... Cita pasaulē. Te pirmo reizi es ieraudzēju televizoru. Jā, tas man bija... Nē, nu tā, filmas jau es redzēju, zināju, kas tas ir. Bet tas man bija tāds... Pirmo reizi es aizgāju uz operu, un es skatījos operu Carmen. Es biju vienkārši... Es domāju, tas ir kaut kas vienreize. Un es neticēju. Es neticēju, ka es esmu kaut kur pilnīgi citā pasaulē. Tāpat, kā es aizbraucu tagad, ka mēs jau varējām aizbraukt uz Eiropu, un tur arī tu paskaties, un tur arī cilvēki dzīvo savādāk. Atkal cita pasaule. Jā, nu, klausoties jūs, protams, brīžiem pazūd arī vārdu, jo skaidrs, ka jūs kaudreiz stāsts tikai apliecina vēlreiz un vēlreiz to, cik daudz cilvēku likteņu un dzīves tika laustas un salaustas Dzintrā, veidojot arī dažādas filmas, atspoguļojot gan cilvēku stāstus, dzīves stāstus, tur svešumā, kāda ir bijis tā pieredze. Kā to vislabāk aktualizēt
mūsdienu paudzē un arī nākamajai paudzē. Kāpēc vēsture joprojām ir arī šodiena? Nu, mazliet sarežģīti, jo tagad bērni var izvēlēties, ko viņi grib mācīties un ko viņi negrib mācīties. Jā. Bet droši vien, kā ģimenēs, skolās. Bet tas ir neticami, ka tik daudzām latviešu ģimenēm ir šie stāsti. Un arī es pēdējos gados sevišķi redzu, ka skolās un visur Latvijā tomēr nu, daudz bērnu to zina. Un kad sacerējumu zīmējumu konkursu dalībnieki stāsta, ka viņi prasa vecmāmai vai vectēvam. Nu, protams, ka šie stāsti ir jāzina, viņus arī droši vien pareizi ir. Braukt uz skolām un tā kā Astrīd pašlaik tas ir stāsts, tas ir tik dzīves stāsts, ka to ir interesanti klausīties, ne tikai tā ir tāda pamācība vai dogma, jo es arī atcerējos, ka man tēvs arī bija Magadanā kādu laiku leģeri un arī viņi teica, ka viņas dzina un kad tie apsargi gāja kopā ar ieslodzītajiem un daļa arī tie apsargi neaizgāja līdz galam, bet nu viņas vienkārši tiešām neapsargāja. Mēs, ka braucām uz Susumanu un brāļu Vilsonu arī bija, kas ir dzimuši Magadanas apgabalā. Tās vietas ir neticami briesmīgi. Tur mēs ieraugam, kad kaut kādu vietu, kur it kā zelta roka mēs gribam piestāt un tur uzreiz ir uzraksts, ka šauj bez brīdinājuma. Ja? Un tas ir tā dīvaini to savienot ar to, ko mēs esam redzējuši Sibīrijā. Tālijos apgabalos cilvēki dzīvo trūcīgi, dzīvo briesmīgi. Mēs bijām lielajā Vasjuganas purvā, kur galvenā vērtība bija, ka mājās cilvēkam bija divi video magnetofoni vai divi televizori, vai ja televizors sabojājas, viņš paliek kā, nu, kā tāds krāšņuma priekšmets, lai pierādītu, ka cilvēks ir turīgs. Ja? Mm-hmm. Un tas ir nu, briesmīgi, ka Krievija grib iekarot Eiropu, viņa grib iekarot pasauli. Jā, mēs šobrīd piedzīvājam daudz tiešām briesmīgu lietu un biedējošu lietu. Un noteikti daudz vairāk nekā jebkad iepriekš novērtējam to, cik svarīgi, ka mums ir mūsu Latvija, ka mēs esam brīvi, neatkarīgi un neesam zem šī nežēlīgā režīma. Astrīd, ja var tā īsi, kā jūs teikt, kā vislabāk vairot to sapratni par patiesām brīvības vērtībām? Nu, brīvība, ot, es tad tagad ot, skatos Ukrainā. Nu, viņu apšauda, viņu bombardē, viņi visi, bet viņa ir tā tauta, viņa stāv par savu dzimteni, viņa stāv par savam ģimenēm un par savu brīvību. Un es domāju, ka latvieši mums vienkārši ļoti paveicās, ka mēs arī zinām, kas nozīmē brīvība, tāpēc, ka mēs zinām arī, ko nozīmē nebrīvība. Paldies šorīt, ka atnācāt pie mums un jau arī minējām, visā Latvijā šodien arī notiek daudz dažādi piemiņas pasākumi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Astrīd Salmeņa un Dzintra Geka šorīt pie mums.